Re, viss ēters ir te! Nākamā gada budžetā vairāk miljonu eiro piešķirt arī demogrāfijas veicināšanai. Lielāko daļu plānots atvēlēt daudzbērnu ģimenēm mājokļu iegādai, stāsta Vita Anstrate. Lai veicinātu dabisko ataudzi un mudinātu ģimenes izšķirties nevien par pirmo, bet arī par otro un trešo bērnu, nākamā gada budžetā demogrāfijai atvēlēti vairāk nekā 6,2 miljonu eiro. No tiem lielākā daļa daudzbērnu ģimeņu mājokļiem. Jau pat laban jaunās ģimenes, kurās aug kaut vai viens bērns un vecākiem ir stabili ienākumi, taču nav uzkrājumu mājokļa aizdevuma pirmajai iemaksai, atbalsta Altumu un ģimenei pirmajā iemaksā jāiemaksā 1,5% no īpašuma summas. Taču realitātē īpaši daudz bērnu ģimenēm ir grūtības sakrāt naudu arī šai iemaksai. No visām ģimenēm, kas izmanto atbalsta programmu, 1,6% aug 3 un vairāk bērnu. Tas, ko vajadzētu sasniegt, ir ja nevis 6%, bet vismaz 12% ir tās ģimenes, kas mājokļu garantijas programmā saņem šo atbalstu. Pateicoties šim grantam, daudzām ģimenēm būs iespēja gan veikt šo pirmo iemaksu, kas ir 5% apmērā. Un ģimenēm, kurās aug 3 un vairāk bērni, bet kas arī 5% uzkrāt nevar, valsts varētu dot naudu pirmajam aizdevumam – 8 līdz 12 tūkstošus eiro. Tām nauda nākamgad ir paredzēta, taču vēl nāksies diskutēt, kādā veidā to piešķirt un vai tāpēc jāmaina vēl citi normatīvi akti. Vēl vairāk nekā 1,5 miljonu tērēs pabalstiem. Māmiņa alga veidojas no pēdējā gada laikā saņemtās algas apmēra un piesakoties katram nākamajam bērnam maternitātes pabalstu katru reizi rēķina no jauna. Šobrīd noteikts, ka vecāka pabalsts pilnā apmērā saglabājas tad, ja nākamais bērns piedzimst ar mazu vecuma starpību, līdz iepriekšējais bērns nav sasniedzis 2 gadu vecumu. Premjera padomnieks rosina radīt finansiāli izdevīgākus nosacījumus un saglabāt esošo māmiņu algu līdz pat iepriekšējā bērna 3 gadu dzimšanas dienai. To gan kritizēja finanšu ministrs, norādot, ka māmiņas pēc iespējas ātrāk jāatgriež darba tirgu. Nauda izmaiņām pabalstu politikā ir iezīmēta un par šo vēl diskutēšot. Tāpat plānots atbalstīt māmiņas, kas dažādu iemeslu dēļ pirms dzemdībām darbu zaudē. Ja viņi zaudēs darbu 2 mēnešu periodā pirms došanās pirmdzemdību atvaļinājumā, tā attiecīgi tik un tā viņai tiesības saņemt vecāku pabalstu, kur šobrīd nav. Atlikušo naudu plāno tērēt tādiem pasākumiem, kā piemēram 3 plus ģimenes kartas pilnveidē, gandrīz 500 000 eiro sadalīs pašvaldībām ģimenēm draudzīgas politikas ieviešanai. Vēl 60 tūkstoši saņems biedrības un citas organizācijas ģimeņu stiprināšanai un šķirto laulību skaitu samazināšanai. Būs arī citi atbalsta pasākumi, taču vienlaikus jāuzsver, ka pati valdība un arī eksperti uz šiem pasākumiem pārlieku lielas cerības neliek. Vēl vairāk. Labklājības ministrija pat prognozē, ka bērnu kopšanas pabalstu saņēmēju skaits nākamgad samazināsies un 6 miljonu eiro lielie ieguldījumi ir kā piliens jūrā. Jāapzinās, ka Latvija ir viena no skopākām valstīm attiecībā uz savām jaunām ģimenēm. Tik viegli mēs izšķiramies par vilcieniem, tur 100 miljonu vai 200 un vēl, tur mums tie miljoni iet simtos, bet te, kur par savām ģimenēm, mēs pat dažus desmitus nespējam. Nu, tādā ziņā proporcionāli nav, manuprāt, šīs prioritātes pilnvērtīgi salīdzinātas. Par būmu mēs varam aizmirst. Jau nākamgad plānots atbalstīt bērnu kopšanas atvaļinājumā esošos vecākus, kas vēlas strādāt. Pat laban strādājošie vecāki pabalstu saglabā vien 30% apmērā, bet nākamgad 75% apmērā. Vita Anstrate, Raivo Freimanis, Latvijas televīzija.